šobrīd ir aktīvs laiks pirms Ziemassvētkiem. Bērndārzos notiek diskusijas, kādas dāvanas bērniem dāvināt. Vecāki savā starpā strīdās, vai tas būtu tās būs lēlas mašīnas, nezinu, minjoni, saldumu pakas un tā tālāk. Bet faktiski, ja mēs pajautātu bērniem, bērni atbildētu, ka viņi grib laiku kopā ar vecākiem. Tas ir mūsu laiks, ko mēs kā pieaugušie dodam bērnam, bet tam laikam ir jābūt tas, ko mēs saucam par nedalītu uzmanību bērnam. Ja mēs fiziski varam atrasties vienā telpā un mēs varam to darīt ļoti daudz stundas no vietas, bet ja bērns neseņem mūsu nedalītu uzmanību, tad mēs tāpat bērnam neesam tajā brīdī. Mums bija pētījums par ekrānu ierīču lietošanu. Katrā ziņā tie cipari bija ārkārtīgi satraucoši, ka bērni līdz 3 gadu vecumam šobrīd faktiski jau tur ap 3 stundām dienā, tātad ir ģimenes, kuras godīgi saka, jā, ka tāds ir, ka viņi pavada ekrāna ierīcēs. Tātad savu emocionālo attīstību, savu interešu, apmierināšanu, savu brīvo laiku bieži vien viņi pavada ar nedzīviem priekšmetiem. Un, manuprāt, šobrīd mēs esam gatavi sākt runāt par to, ka tas, ka tavam bērnam ir istaba, šajā istabā ir vieda tālrunis jau iespējams, ka no pirmsskolas vecuma, nezinu, vēl kādas ekrāna ierīces, ka patiesībā, ka tas galīgi nemaz nav viss, kas tam bērnam ir vajadzīgs. Un tad mēs sākam apjaust, ka paralēli tai mantu pasaulē ir arī vēl kaut kas, ko varam dot tikai mēs vecāki, ko ne pa kādu naudu nevar nopirkt. Visur jau tā galvenā atbilde ir tomēr prioritātes. Tad tu savu laiku plāno un tu saliec kaut ko, kas notiks noteikti, un kaut ko, ko tu parasti atliec. Un, diemžēl, bērns, viņa, nezinu, varbūt sporta nodarbība, viņa futbola spēle, viņa Ziemassvētku lūdziņa, viņa kaut kāds svarīgs pasākums, viņa aizvešana ciemos pie viņa drauga, bieži vien tā kā pakārtojās kaut kur aizvien zemākā un zemākā kategorijā. Un tur mēs izmantojam auklītes. Lai gan īstenībā tas brīdis, kur mēs bērnu vedam mājās paši pie savas rokas kā vecāki no bērnu dārza, un tie stāsti un tas emocionālais pārdzīvojums, kas tajā dienā ir noticis tajā dārziņā, reizēm ir ārkārtīgi svarīgs, un bērns būs gatavs dalīties ar mums. Bet, manuprāt, mums vecāki ir jāstiprina tajā, ko viņi dara, un jāmēģina to viņu vecāku pašapziņu savā ziņā stutēt. Un viņiem dot to pārliecību, ka iespējams, jā, tu tajā mirklī kļūdījies, bet arī tu var darīt kaut ko savādāk. Neviens vecāks savu bērnam uzaudzinājis, nevienā brīdī nenodarot viņam pāri, apzināt vai neapzināt. Tā ir aksioma, tas ir jāpieņem. Bet svarīgi ir tas, ka es esmu apzinājusies, ko es vai mēs kopā ar savu bērnu tēvu esam, kā mums ir gadījies un ko mēs varētu darīt, lai turpmāk vairs tas negadās. Tātad, es tā ideāli šobrīd sapņoju, ka iespējams, ka Latvija, ieejot nākamajā simtgadē, būs tāda valsts, kur ikvienam vecākam, tiklīdz kā viņa ģimenē ienāk bērniņš, ir iespēja izvēlēties grupus, kuru viņš iet, un iespējams, valsts kaut kā stimulēs, tos vecākus motivēs, lai viņi šīs grupas apmeklē. Un varbūt bērnu pirmajā dzīvības gadā mēs varētu uzstādīt sev mērķi, ka 95% no visiem jaunajiem vecākiem šajās grupās piedalās. Negaidīt brīdi, ka kaut kas ir noticis. Negaidīt brīdi, ka vecākam saskaroties ar bērnu attīstību jau viņš pirmo reizi tā teikt aplaužās un saprot, ka kaut kas ir man nav kārtībā. Vai, es nezinu, tas, kas darbojas manai mammai attiecībā pret mani vai man pašai attiecībā pret iepriekšējo bērnu. Pēkšņi no šo bērnu vairs nedarbojās, un es jūtos, kā no laivas izmesta. Tātad nesagaidot šo te momentu, bet darbojoties pirms problēmas ir notikušas. Un visu pasauli un veselības aprūpu taiskaitā tā kā parāda, ka preventīvo pasākumu, tas ieguldījums preventīvos pasākumos atmaksājās, jo bez tam iespējams daudz vecāku vairs nenonāks kļūmīgās situācijās.